Re, viss ēters ir te! No 1. oktobra sācies lašveidīgo zivju ieguves lieguma periods valsts vides dienesta Liepājas pārvaldes inspektora nedēļas laikā, Kurzemes upēs jau atraduši 7 tīklus un 2 murdus. Malu zvejnieks aizturēt nav izdevies. Inspektori atzinīgi vērtē pēdējos gados ar vienu aktīvāku sabiedrības iesaistīšanos malu zvejniecības apkarošanā, un par to stāstīs TV Kurzeme. Pēc Pasaules dabas fonda sniegtās informācijas vairākās Eiropas valstīs savvaļas lašu populācija samazinājusies par 40% līdz 80%, un Latvijas upēs tagad tikai 10% līdz 15% esot savvaļas lašu, pārējie ielaist no zivju audzētavām. Tā kā no viena savvaļas lašu pāra pēc gadiem dzimtajā upē no jūras atgriežas nārstot jau aptuveni 50 jaunu zivju, valsts vides dienesta inspektora lieguma laikā no 1. oktobra līdz 31. decembrim regulāri pārbauda, vai lašiem ceļu neaizšķērso upēs iekartuši koki un malu zvejnieku tīkli. Ir tīkli, kuros ir paši malu zvejnieki aizmirsuši savus lašus, un pats biedīgākais tas, kad tīkli tiek atrasti un laši jau ir gājuši bojā. Bet ir gadījumi, kad ir dzīvi laši tīklos iekšā, un tad tie laši veiksmīgā kārtā tiek palaisti vaļā. Malu zvejnieku aktivitātēm inspektori Kurzemē tagad seko līdz arī ar drona palīdzību. Tā plus esot lielais ātrums, līdz ar to malu zvejniekiem, kur varbūt skrien ātrāk par inspektoriem, izredzes aizbēgt no viņu pārkāpumus filmējoša drona ir visai niecīgas. Turklāt arvien aktīvāk nelegālās zvejas novēršanā iesaistoties arī sabiedrība. Ar mobilās lietotnes vides SOS palīdzību vai pa telefonu valsts vides dienestam ziņojot par katru aizdomīgu situāciju. Sabiedrība kļūst arvien neiecietīgāk pret pārkāpumiem. Inspektori Latvijā ir tik, cik ir. Mēs nevaram būt vienlaicīgi visās upēs, un ir ļoti patīkami, un kad ir sabiedrības atbalsts. Jāpiebilst, ka sots par nelikumīgu zivju ieguvu fiziskām personām ir no 280 līdz 700 eiro, juridiskām personām no 700 līdz 4300 eiro. Turklāt gadījumā, ja pie malu zvejnieka atrod nelegālu lomu par vienu nelikumīgi noķert lasi vai taimiņu, jāmaksā 715 eiro. Reizēm malu zvejnieki žēlojoties, ka sodi esot pārāk bargi. Ir cilvēkiem tāds viedoklis, es dzīvoju pie upes, viens lasis, tas jau nekas nenotiks, bet upes ir garas, un ja mēs katrs domāsim par to, ka mēs katrs drīkstam aizliegtajā laikā paņemt to zīvi, tad mums nekas nepaliks. Ines Ķester, Elvis Puķēvits, TV Kurzeme.